Jau kā laima, tu kā tikko jubilāru nosvinējusi, pavisam interesanti ir jā, kopā ar Elizabeti, jaunāko vidulēju, kas te vēl vectēvu teātrī, kur Valdis Rūji bija direktors. Abas divas kā smukākās dāmas skatāties lugu, bet tev bija gods būt arī jau cik desmitiem gadu apakaļ vēl uz vienu iestudēju. 86. Tu varat drusciņu salīdzināt, kamēr vēl pārtraukums? Operā labākais vokālais sastāvs, kāds ir bijis Latvijas Nacionālajā operā. Sergejs Latvinovs dziedāja Filipu. Solveiga Rāja. Solveiga Rāja. Šitas mūsu Ingas Pētersons. Aleksandrs Poļakovs. Nu, tie bija izcila solis, un tas uzvedums bija ļoti tāds savādāk, harmonisks, ja? Konstrukcija, un tad visi tie cilvēki izklīdi pa Eiropu, atrada savu citu pielietojumu. Bet man ir tā kā žēl, ka šī opera saucās Latvijas nacionāla opera. Tā nacionālā pēdējā laika izrādēs ir par maz, tad varbūt vēl par nosaukumu noņēmu. Es nevarēju sadzirdēt, es viņu kā novēlēt vidulējai jaunā, bet ir tradīcijas. Paldies, ka jubilāri šodien visus iepriecina skaistā jakā un paldies par durvīgu stāstījumu.